Sveiki! Šodien es padalīšos ar mazu tādu pētījumu par pēdējos gados visaugstāko ziemu Latvijā. Pirmām kārtām es iegāju oficiālajā Latvijas statistikas portālā, lai redzētu, kāda tad gaisa temperatūra janvāra mēnešos bija pēdējos gados. Un kā jūs redzat, tabuliņā, ko es esmu uztaisījis no šīs statistikas pārvaldes, šī gada, 2026. gada ziema bija viena no augstākajām pēdējos gados. Šeit es gribu akcentēt, ka tā ir vidējā gaisa temperatūra. Jebkurā gadījumā šis janvāris bija ļoti augsts. Tālāk es parunāšu par kādas tad izmaksas dažādām mājām bija šajā janvārī 2026. gadā visaugstākajā ziemā pēdējo 15 gadu laikā. Analizēšu par māju apsildes izmaksām tikai pilsētā Rīga un par tām izmaksām, ko man ir iedevuši mani zināmi cilvēki, un dati būs par divām mājām, kas tiek kurinātas ar gāzi. Viena ir siltināta, viena nav siltināta, viena apsildās ar radiatoru, viena apsildās vēl papildus ar siltajām grīdām. Papildus minēšu vēl divus daudzdzīvokļu māju dzīvokļus, vienu no kuriem apsaimnieko privāts apsaimniekotājs un otru apsaimnieko Rīgas namu pārvaldnieks. Lai nebūtu jāskatās visa mana analīze, varat tastīties tagad Excel tabuliņā, un ar to principā pietiek, un viss jums būs skaidrs, ko es gribēju pateikt. Sākšu ar savu māju. Kā jūs no iepriekšējiem video visi esat redzējuši, mana māja ir super energo neefektīva, un tāpēc man 1 kvadrātmetrs apsildīšanai izmaksāja vidēji 3 eiro. Tas, protams, ir baigi daudz. Pieminēšu, ka es apsildu 160 kvadrātus, bet, ņemot vērā, ka viena istaba nolaiž temperatūru zemāk, kaut kāda 18 grādu, tad es rēķināju kaut kādiem 150 kvadrātiem. Māja ir siltināta. Māja ir celta 1957. gadā, tad, kad par tādu energoefektivitāti neviens nedomāja. Viņi ir tādi, kādi viņi ir, jā. Nākošā māja ir nesiltināta 2-stāvu māja, 200 kvadrāti, vidējā temperatūra 22 grādi, tiek apkurināta ar gāzi, pirmajā stāvā siltās grīdas, otrajā radiatori. Māja nav siltināta, bet, redziet, kombinēta apsilde tāda. Un šeit mēs redzam, ka, lai apsildītu 1 kvadrātmetru, izmaksas bija 1,81 eiro. Tas ir foršs rādītājs. Jāpiebilst, ka māja ir nosacīta nesen uzcelta, vēl nav paspējuši nosiltināt. Nākošā māja, arī 2-stāvu māja, kvadratūra 220 kvadrāti, tiek apsildīta ar gāzi un ir tikai radiatori. Bet es gribu teikt, ka šī māja ir mēģinājusi ekonomēt, dzīvojas tādā ekonomiskajā režīmā. Arī siltais ūdens netika tā baigi sildīts, tā nepārtraukti, tiek taisīti grafiki un vēl sekots tam visam līdzi. Un, kā mēs redzam, izmaksas uz 1 kvadrātmetru ir 1,91 eiro, un tā bija gāze. Māja ir renovēta, siltināta, ļoti forši rādītājs, manuprāt. Un pēdējie manā statistikas datu apkopojumā ir daudzdzīvokļu mājas ar centrālo apkuri. Ir dažādi apsaimniekotāji katrai mājai. Pirmajā variantā jūs redzat, apsaimniekotājs ir privātais apsaimniekotājs, otrajā variantā ir Rīgas namu pārvaldnieks. Un jūs varat redzēt, ka privātais mājas apsaimniekotājs kaut kādā veidā viņam tas rēķins ir mazāks, un 1 kvadrātmetra apsildīšanai ir izmaksājusi 3,15 eiro. Bet apsaimniekotājs, kas ir Rīgas namu pārvaldnieks, tur sanāca 5,04 eiro uz 1 kvadrātmetru apsildīt. Temperatūra, protams, šeit ir viskomfortablākā varētu būt 23, 24, neviens neko neekonomēja, bet redzam, kādi ir tie cipari. Veicot apkopojumu, mēs varam redzēt, ka man ar elektrību apsildot māju šajos augstumos sanāca ļoti neekonomiski, bet salīdzinot ar centrālo apkuri, kas ir pilsētā Rīga, tad man pat sanāca lētāk. Ja jūs paskatīsieties manus iepriekšējos video, komentārus palasīsiet, tur redzēsiet, ka lielākai daļai ar siltumsūkni apkurinot ir ļoti ekonomiski. Es neteikšu, ka varbūt lētāk par gāzi, bet varētu būt līdzīgi. Bet jebkurā gadījumā apkopojot visus datus, mēs redzam, ka kaut kas nav riktīgi ar mājas apsildīšanām Rīgā. Labi, tas man arī bija viss, ko es jums gribēju pastāstīt, parādīt. Līdz nākamajai reizei. Visiem veselību, spēku un neslimojumu. Ata!